Lai arī ir ļoti dzēsta rīta, bet skaidrs, ka vasara ir klāta un vasara ir pilna zieda un pilna brieda laiks un Rīgas puķa dobas. Tas ir vienas no pilsētas vizītkartēm, vai ne? Jā, tas ir priecīgi slavenās Rīgas puķa dobas, jā, vai ne? Un par to arī stāsts turpinājumā sazināmies ar kolēģi Ilzi. Labrīt! Labrīt! Labrīt, kamēr vasarīgs siltums kavējas, tikmēr Rīgas parkus un dārzus tik tiešām jau pamazām pārņem vasaras puķa dobas. Un vairāk par to, kādās krāsās, kādos rakstos iezīmēsies. Šogad Rīgas parku un dārzu puķa dobas varēs pastāstīt Ligita Tomiņa, Rīgas meži ainavu arhitekte. Labrīt, Ligita! Tātad šodien arī tiks atklāts vasaras puķa dobju pasākums, bet ja kopumā jājautā, kādas tendences tad šogad Rīgas parku un dārzos būs vērojamas tieši vasaras puķu dobju kontekstā. Ņemot vērā, ka šogad ir dziesmu un deju svētku 150. Gadskārta, tad jāsaka, ka arī mēs ņēmām vērā šo notikumu un mūsu vasaras puķu dobas šogad būs latviski tautiskās noskaņās un simbolos, rakstos, kā piemēram šeit mēs stāvam pie Vērmanes dārzā pie dižās suitu saktas. Tad estonādē mums būs Rīgas brunči ar saules simbolu, cimdu raksti, kā arī mums ir lielvārdis josta pie brīvības pieminekļa. Tātad ir visos Rīgas dārzos un parkos dažādās simbolikās noskaņās veidotas kompozīcijas. Strādāts ir ilgi, 3 nedēļas stādīts intensīvi un jāsaka, darbs ir sācies jau pagājušā gada ietvaros, un tad mēs domājam, projektējam, domājam par krāsām, par augu salikumiem, un jāsaka par to, ka šīs dobes katru gadu mēs mēģinām kaut kā savādāk atrādīt cilvēkiem, lai būtu interesanti nākt katru gadu un skatīties, kas tad jauns šeit ir tapis. Vēl jāsaka, ka mēs domājam par to, lai būtu arī ilgtspējīgi šie visi apstādījumi. Un mēs izvērtējam katru gadu dobes atrašanās vietas. Un jāsaka, ka vasaras puķu dobes mums ir redzamas ne tikai Rīgas centrā, bet arī Pārdaugavā, netālu no Uzvaras pieminekļa bijušā. Un tad ir Zundas skvērā, kādreiz bijusī vasaras dobīte, tapusi par ziemciešu dobu. Tā ka mēs ļoti skatāmies šīs dobes, kur atrodas, kā izskatās un vēlamies iepriecināt cilvēkus. Šogad tāda tā vienojošā un galvenā tēma, kas caurvī puķu dobes parkos un dārzos ir dziesmu un deju svētki, bet kas personīgi varbūt jums bija tāds vislielākais izaicinājums, veidojot šos te ziedu rakstus vai domājot tēmas atkarībā no tās vietas, kur konkrētā puķu dobe atrodas? Jā, piemēram, te pati Barona, Vērmanes dārzā pie Barona pieminekļa ir dobīte ar Māras rakstu, bet Barona dzejolīša noskaņās, tā ka ir katrai šai dobei ir sava identitāte, protams, un pats interesantākais bija ņemt ārā, skatīties vecās grāmatas, rakstus, cimdu rakstus, meklēt, kādam novadam ir kāds brunču raksts vai krāsas. Un diezgan jāsaka, interesanti bija piemeklēt šīs krāsas, jo, kā mēs zinām, ļoti daudz mums ir dzeltenas krāsas, sarkanas krāsas, bet ja jāskatās kaut kāds pelēks tonis vai tumšas krāsas, tur melns vai tumši zils, tad jau tur mazliet bija jāpameklē, lai būtu šie toņi piemeklēti atbilstošiem brunču rakstiem un krāsām. Šo pavasara laikapstākļi nelutina, pamatīgs augstums, arī šobrīd sausums. Vai nācās kaut kādā veidā tomēr pielāgot un mainīt šo te puķu dobju rakstu vai varbūt ziedu izvēli? Jāsaka, ka diezgan vēss un saus šogad ir. Tas ir izaicinājums mūsu, protams, darbiniekiem, bet viņi, protams, tiek galā ar savu uzdevumu. Ir mums diezgan daudz jālaista tas gan, bet puķis no tā necieš no šī augstuma, un mēs ļoti skatāmies,
kas aug, kā aug, un ja vajag, tad pabarojam. Tā ka mēs tomēr cenšamies, lai šīs puķes izaugtu un gaidam vasaru. Jā, tātad pirmie ziediņi jau šobrīd ir vērojami un parki un dārzi iekrāsojas daudzās un dažādās krāsās, bet kad būs tāds vasaras puķu dobju pilnbriedz? Pilnbriedz Jā, jāsaka, būs gan tikai jūlija beigās, augusta sākumā, jo tagad puķītes ir iestādītas un jāgaida, kad viņas saugs, sabriedīs un ziedēs pilnā skaistumā. Bet tāpat tās var jau sākt nākt skatīties dobes un meklēt varbūt un atpazīt kādu šo rakstu un kādu brunču rakstu. Un, piemēram, arī tas pats Kronvalda parkstu, piemēram, ir Madonas brunči. Tā ka ļoti skaistas, es domāju, un interesantas dobes. Un ir arī tādas dobes, kā piemēram pie prezidenta pils, kas saglabā savu identitāti ar sarkanbaltu sarkano nokrāsu. Un noteikti interesanti būtu cilvēkiem pavērot augu sortimentu, jo tas ir ļoti liels pie 200 šķirnēm. Un vairāk kā 50 tūkstoši mēs esam sastādījuši augus šogad. Tā ka iesaku nākt, ja patīk, tad var zvanīt, rakstīt, prasīt, kas tā pa šķirni ir iestādīta kādā no dobēm. Tā ka es domāju, būs interesanti šogad. Jā, ir ieguldīts un izdarīts ļoti liels darbs, bet kā jau jūs arī minējāt, šī varētu būt ļoti tāda interesanta, arī izzinoša ekskursija gan augu valstī, gan arī saskaņā ar dziesmu un deju svētkiem meklēt šos te rakstus, tēmas. Nu, jānāk un jāskatās. Un tad, ja kādi jautājumi, kā jau Līta arī minēja, tad var rakstīt, interesēties un noskaidrot, kas vairāk.